Šodien valdība atbalstīja jauno administratīvo sodu sistēmas attīstības koncepciju. Tajā bez citiem jaunievedumiem paredzēt arī atteikšanās no administratīvā aresta. Tieslietu ministrijas ieskata administratīvais arests ir pretrunā ar cilvēktiesībām, turklāt arestēto uzturēšanu valstī izmaksā dārgi vairāk nekā 400 000 latu gadā. Atteikšanās no aresta nozīmē, ka sodi par administratīviem pārkāpumiem būs maigāk, tikai naudas sots vai brīdinājums. Arestu visbiežāk izpelnās huligāni un dzērāju šoferi, taču tiem, kas raduši sēsties pie stūras reibumā, priecāties ir vēl par agru. Sots par šādu bezatbildīgu rīcību būs vēl bargāks. Braukšanu dzērumā plāno kriminalizēt. Turpina Laura Vonda. Administratīvo pārkāpumu kodeks neatbilst mūsdienu valsts iekārtai. Tā uzskata Tieslietu ministrijā. Kopš spēkā stāšanās brīža tas grozīts vairāk nekā 130 reizes, taču tas nav darīts sistēmiski. Daudzās un haotiskās izmaiņas būtiski sarežģījušas kodeksa piemērošanu, pārskatāmību un interpretāciju. Nereti tajā ietvertās normas ir pat savstarpēji pretrunīgas. Tāpēc tika izstrādāta administratīvo sodu sistēmas attīstības koncepcija, kuru šodien valdība atbalstīja. Viens no jauninājumiem šajā koncepcijā ir atteikšanās no administratīvā aresta. Galvenais arguments ir tas, ka tā ir cilvēku brīvības atņemšana pēc būtības. Vai īss, vai garš termiņš, bet tā ir cilvēku brīvības ierobežošana. Un tas var notikt tikai ar tiesas spriedumu. Ar tiesas spriedumu, kurā tiek izsvērta objektīvi visi iemesli. Šāds soda veids nepastāv nevienā Eiropas Savienības valstī. Atsakoties no aresta par administratīviem pārkāpumiem varēs sodīt divos veidos – ar naudas sodu vai brīdinājumu. Salīdzinot ar sēdēšanu aiz restēm īslaicīgās aizturēšanas izolatorā, protams, tas ir maigāks sods. Taču atsevišķos gadījumos šīs izmaiņas var nest arī bargākus sodus, piemēram, dzērāju šoferu gadījumā. Administratīvais arests visbiežāk tiek piemērots tieši dzērāju šoferiem un sīkajā huligānismā pieķertajiem. Šobrīd par braukšanu reibumā pienākas naudas sots, autovadīšanas tiesību atņemšana un arests uz laiku līdz 15 dienaktīm. Lai līdz ar atteikšanos no aresta sots dzērāju šoferiem nekļūtu maigāks, braukšanu reibumā varētu kriminalizēt. Proti administratīvās atbildības vietā iestātos krimināla atbildība. Tieslietu ministrs pieļauj šādu scenāriju. Arī iekšlietu ministrs uzskata, tas būtu pareizs solis. Es neiebilstu arī, ka tas varētu būt debati par kriminalizāciju. Līdz tam vēl nav nonākuši. Te, protams, ir jautājums, cik lielā apmērā kāds tā dzēruma pakāpe, vai tas ir uzreiz automātiski ar pirmo reizi. Tā ideja tāda, ka sākot ar šo koncepcijas iedzīvināšanu, principā paredzēt kriminālu atbildību dzērāju šoferiem un piemērot jau kā pamatsodu, sākot no viens promils alkohola reibuma. Tas, protams, arī cilvēkam dod pēc tam zināmas ierobežējums, visticamāk, arī varbūt ieņemt atsevišķu samats, ja, un tas nedzēšās tā kā atkā administratīvais pārkāpums. Līdz to es tā kā teiktu, ka pašlaik pie dotās situācijas pat atbalstītu to. Gadījumos, kad autovadītāja reibums nesasniedz vienu promili, bet pārsniedz pieļaujamo alkoholu daudzumu asinīs, iestātos administratīva atbildība un pienāktos naudas sots, skaidro Kozlovskis. Piebilstot, tā ir tikai koncepcija, par kuru vēl būs diskusijas. Nav izslēgts, ka gala rezultāts būs cits. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.